12. pāns. Dieva vārds ir dzīvs un darbīgs un asāks par jebkuru apusgriezīgu zobenu. Tas duras cauri, līdz sadava dvēseli un garu, locekļus un kaulu smadzenes un iztiesās sirds domas un nolūkus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Katram no mums droši vien ir savs stāsts par to, kā mēs katrs pirmo reizi sastapāmies ar Bībeli un savā lasī. Būtu droši vien interesanti kādreiz ar šiem stāstiem padalīties līdzdalīt viens otram šos Bībeles stāstus, kur, kā un kad mēs katrs ar to pirmo reizi sastapāmies un par to ieinteresējāmies. Mans stāsts ir tāds, ka es apmēram 16 gadu vecumā Bībele loģiskā nozīmē atradu. Iekvītas kā tā vecā cilvēka parastā mājā, izmantītā, un kā šķita gadiem vieni neredzējušas cilvēkus istabā, tur atradu skalu, nevis krēslu un noliktas dažas ļoti vecas grāmatas. 9. gadsimta sākumā izdot dziesmu grāmatu un gadsimta beigu Bībeles izdevumu. Abas, protams, vecajā grāmatā. Un interesētas grāmatas. Un arī Bībele piederēja šīs senās aizgājušās pasaules, kurās lepās kaut kas aizmirsts, neapzināts, neapjausts. Tā kā 9. gadsimta sākumā dziesmu grāmatas valoda bija tikpat kā grāmatiski nesaprotama, tad ķēros ir gadsimta beigu Bībeles. Apgūt veco drūku, arī zem asīkotu samarā nebūšu. Neatceros, ko es prosīju, bet rīzēm... Pareiz kovā paspīdēt ar jaunām zināšanām un kompetenci, ir tīpaši literatūras stundās. Un šis atradums noteikti ietekmē manu ceļu. Un kad pēc kādiem trim gadiem neatceros, no kā saņēmu kā dāvanu jau trimdā izdoto tādu kompaktu Bībeles izdevumu normālā latviešu valodā, bija ļoti priecīgs, ka nav vairs jālauzās vecās drukas noslēpumos. Bībele man ļoti patika. Tur bija daudz skaistu stāstu par Jēzu, kurš kļuva par manu agrīnās jaunības lielo varoni. Šis pacifists un nevardarbīgās dzīves sludinātājs un īstenotājs, kurš pagrieza otru vaigu un stāstīja noslēpumainas līdzības. Tas saskanēja ar mani tā laika iekšējo pārliecību, kas bija gan vienlaikus naiva, gan patiesa, ka ļaunumu var uzvarēt ar mīlestību un pasauli var izglābt skaistums. Bībele patiešām ir ietekmējusi manu dzīvi nesalīdzinām vairāk kā jebkuru citu grāmatu. Gan tas, kas man tajā patika, gan tas, ar ko es tajā saskāros kā ar kaut ko neiedomājamu, pret ko es pakvupu, kas bija nesavienojams ar Dievu, kas ne tikai nepalīdzēja ticības ceļā, bet taisn otrādi novirzīja man projām no tā, ko es turēju par ticību. Arī tas man ietekmēja. Un kad atklāju šīs tik daudzās tumšās lapus Bībelē, pamazām tā zaudēja savu līdšanējo priekšrocību iepratīt citām grāmatām. Daudz cits man sāk šķist iedvesmojošāks, interesantāks, un uz cilvēkiem, kas joprojām apgalvoja, ka neko citu bez Bībeles nevas, sāk raudzīties ar aizdomām. Pretrunīgais, nesavienojamais, baisais Bībelē tā arī palika. Kā tāds jautājums, šaubas, jo man šķita drīzāk saprātīgāk pieņemt, ka ne viss Bībelē ir ņemams par baltu patiesību, nekā censties to visu kaut kādā veidā attaisnot un paskaidrot un izdomāt tik dažādajām izdarībām, kuras saskaņā ar Bībeli Dievs ir darījis, tam kādu attaisnojumu un jēgu. Tā kā Bībele ir grāmata, kur no vienas puses man ļoti patīk, bet no otras ne viss, kas ir tajā, man patīk. Ne ar visu es varu samierināties, ne visam es varu piekrist, tā tas bija pašā sākumā, un tā tas ir arī tagad. Vienīgi studijas, mācīšanās, pieredze, izpratne ir ļāvusi daudz labāk to visu akceptēt un apzināties,
ka Bībelē drīkst būt, ka Bībelē drīkst būt kas tāds, kam nav visam jāpatīk. Tāpat kā cilvēks, kaut pats tuvākais, kurā ir kaut kas, kas ļoti patīk, un arī tas, kas nē, un tur neko nevar darīt, ar to var tikai dzīvot, un tieši tur sveipjas ilgstošu attiecību nosvēpums, gan ar cilvēkiem, gan ar Bībeli. Tagad gan es saprotu, ka biju pavaidis garām kādu svētdienas skolas ābeces patiesību, ka Bībele ir biblioteka, ko pat vēstītās nosaukums Biblos grāmatas, daudzskaitlī. Un ja es būtu bijis vērīgāks un padomājis dziļāk, ko tas nozīmē, iespējams būtu aiztaupījis sev dažu labu iekšēju drāmu, ko piedzīvoja manas kristīgās ticības labirinta un samudžinājuma. Jo biblioteka man arī ļoti patika. Būdams pavisam mazs bērns tikko iemācījies lasīt, es steidzos izlasīt visu, kas bērnu bibliotekā pieejams. Tā tas bija arī vēlāk, un es taču zināju, ka ne viss, kas ir bibliotekā, iet pie sirds. Ne viss ir priekš manas paties un autentisks, ne viss saskan, ne viss ir perfekts. Un tad es būtu sapratis, ka Bībele ir biblioteka, kurā savākts labākais un autentiskākais, ko tūkstošiem gadu laikā dučiem autori ir uzrakstījuši par ticību, mācības, rituāls, vēsturi, likums, stāsts. Un ka Bībele nebūtu netik pabeigta un nosvēgta ar Jēzu, un ka vēl 3 gadsimtus pēc Jēzus Bībele joprojām veidojās, ko gan mums ir ļoti grūti iztēloties, kā kristietība var pastāvēt bez šīs vienos vākos esošās grāmatas. Bet varēja. Kristietība 300 gadus dzīvoja ar daudz un dažādiem tekstiem, no kuriem daži bija autentiskāk un svarīgāk, un daži nē, līdz izveidojās tā Bībele, ko pazīstam šodien. Tur bija viskaut kas, un nebūt nebija tik skaidrs, kurā virzienā kas ies, un kas augs, un kas nē, un kas paliks, un kas pazudīs. Varbūt tas ir līdzīgi, kā kad tu esi tādā bērnu un pusauģu vecumā. Kad vēl nebūt nav skaidrs, par ko tu kļūs, ko apgūs, kāds cilvēks satiks, kā iekārtosies tava dzīve. Tajā brīdī ir tik daudz variantu un iespēju. Tu vari būt tas, un vari būt pavisam kas cits, kaut kas jau ir ļoti skaidrs, bet lielākā daļa vēl nē. Un tad pamazām izkristalizējās lielās izvēles, apzināti vai gadījumu dēļ. Un vienā brīdī dzīve sāk iekrāsoties noteiktās krāsās. Tu sāc mācīties to, tu sāc dzīvot kopā ar to, tu sāc strādāt tur. Un vai arī vēl ir daudz atvērtu iespēju un alternatīvu, pamazām tas viss sašaurinās. Un tad pienāk brīdis, kad lielās izmaiņas jau kļūst daudz grūtāk īstenojams, un ja tādas arī būtu, tad tās vairs nevar nebūt kaut kādā saskaņā ar to visu, kas ir bijis pirms tam. Kaut kas līdzīgs man šķiet ir ar Bībeli, kura tad vienā brīdī izveidojās, un šī izveidošanās kļūst neatgriezeniska, neizmaināma. Un kristietība sāk veidoties ap šo Bībeli. Viss cits alternatīvas pamazām izgaist pagātnē vai kļūst nenozīmīgas. Un pamazām šī biblioteka, kas no sākuma bija atvērta un papildināma, no viena daudzu stāstu kopuma kļūst par dievišķu un svētu tekstu kopumu, kuru veidojas Dieva balss. Nu, līdzīgi kā, kad cilvēks ir pusmūžā. Tad atskatoties uz savu dzīvi, varbūt labākais, kas varētu būt, ir nonākt pie slēdziena, ka cilvēki ir vadījis Dievs. Ka visā tajā, kas bijis, ir bijusi kā Dieva iedvesma, Dieva nodoms. Vai arī, protams, tas viss sastāv no mazām epizodēm, izvēlēm, lēmumiem, ko tu esi darījis pats, bieži vienam neprasot, ne uz vienu neatskatoties.
Un tu raugies uz savu dzīvi nevis kā uz tādu nejaušu atgadījumu jucekli, bet kā uz ar Dievu klātbūtni un vadību piesātināt jēgpilnu procesu. Jā, tieši tā var lūkoties uz šiem svētajiem tekstiem, svētajiem rakstiem. Tāpēc patiešām Bībele ir kas daudz vairāk nekā tikai kāda recepte vai kāds atbilžu kopums. Un kā gan tas varētu tāds būt, jo vai tad ir iespējams izveidot biblioteku, kurā visas grāmatas attēlotu kādu vienotu nepretrunīgu stāstu, kas tēlotu vienu un vienotu bildi cilvēku attiecībām ar Dievu. Tad tā būtu kāda apzināti veidotu grāmatu liste, kāds krājums, bet tā nebūtu biblioteka. Tā nebūtu biblioteka, bet Bībele ir biblioteka. Jo Bībele nav viena grāmata. Un mums tiešām no tās nav jāsagaida tas, ko mēs normālā veidā sagaidām no viena autora uzrakstītas grāmatas vienos vākos. Un pat ne tas, ko mēs sagaidām no viena autora kopotiem rakstiem. Jo Bībele nav rakstījis viens cilvēks. Un neviens arī nerakstīja Bībeles grāmatas ar domu, ka tās nu visas kādreiz būs vienā grāmatā. Neviens no Bībeles autoriem nezināja visas pārējās grāmatas, nu varbūt tikai pats pēdējais autors. Bībele ir biblioteka, kas atspoguļo attīstību. Patiesībā katra biblioteka to dara. Bet Bībele atspoguļo katra cilvēku un cilvēks morālo, psiholoģisko un garīgo attīstību. Un šīs attīstības virsotne, tās piepildījums ir mīlestība. Bībele atspoguļo šo evolūciju, šo attīstību, kuras piepildījums ir mīlestība. Un kā mēs labi zinām, katra attīstībā, katrā evolūcijā ir posmi, arī mūsu katra attīstībā posmi, kas mums neliekas pārāk simpātiski. Tāpēc, piemēram, Bībeles senākajā daļā, mēs sastopamies ar to, kā mūsu senči saprata un piedzīvoja Dievu, kuram pēc viņa ieskata nevajadzēja būt obligāti labam vai laipnam, un kuru varēja sev par labu pievērst ar rituālu vai upurēšanas palīdzību. Viņi sauc uz Dievu, lai izsauktu lietu, kontrolētu laika apstākļus, uzvarētu citas karēvīgās ciltis. Tad vēlāk mēs redzam, kā Mūzus organizē tiesisko un reliģisko sistēmu, un kā judaisms kļūst par striktu reliģiju ar augstiem morāla standartiem, ja salīdzinām tos ar standartiem, kas valdīja tobrīd pārējā pasaulē. Un tajā pat laikā svētie raksti mums atklāja, kā ebreju ļaudis piesauc Dievu, lai attaisnot savu rīcību un arī vardarbību pret citiem, jo taču nevar būt nekas nepareizs, ja tu dari kaut ko tā kunga vārdā. Un kad tiek uzcelts templis, tad šī ticība sāk izpausties un izdzīvot nevairs tikai vārdos, bet arī citos daudz telpiskākos, liturģiskākos veidos un kļūst kaut kas daudz oficiālāks. Politikas, kultūras daļa. Un savukārt Jēzū mēs redzam šo revolucionāro novēršanos no sistēmām, noteikumiem, rituāliem vienkāršas dzīves virzienā, kalpojot saviem līdzcilvēkiem un ienaidniekiem, tiecoties pēc patiesas taisnīguma, pēc mīlestības. Un pašās jaunās derības beigās mēs redzam šo ļoti nozīmīgo pavērsienu, prom no tādas ticība, kas domāt vienai tautai, vienai nācijai, un šo lielo izplešanos un atvēršanos visiem cilvēkiem pasaulē, tā sauktajiem pagāniem, visus ieaicinot Jēzus ceļā, kas pārvērtīs, transformēs šo pasauli. Vai mēs, kad lasam Bībeli,
kad dzirdams prediķos interpretētus tās notikumus un stāstus, vai mēs redzam šo neparasto trajektoriju, šīs pārmaiņas, šo mīlestības izplešanos, šo trajektoriju no dārza Bībeles sākumā uz pilsētu tās beigās, no viena cilvēka Ādama uz vienu ģimeni, tad uz vienu cilti, tad uz vienu nāciju un tad uz visu Dieva radīto cilvēci. Šo trajektoriju no tumsas radīšanas stāsta sākumā uz gaismas pilnu pasauli Jāņa atklāsmes grāmatā, kurai vairs nevajag pat sauli, tik gaiša tā pati ir. Tieši tāpēc, ka Bībele ir veidota tik lielā laika posmā, tā patiesi un godīgi atspoguļo to, kā cilvēki domāja, kā ticēja, kāds bija viņa idejas un impuls. Un tāpēc Bībele nav kāds vienpusīgs vai tendenciozs teksts, bet ir augstākā mērā patiesis. Tas nenosveip neko. Tas nenoklusē neko. Tas atklāja visu. Un patiesībā ar šo caurspīdīgumu, ar šo atklātību, ar šo nenoklusēšanu pati par sevi ir kā paraugs tam, kādu pasauli tēlo Bībeles pēdējā grāmata, Jāņa atklāsmes grāmata. Droši vien esat pamanījuši šo neparasto pasauli, kādu šī grāmata tēlo, kāda tad būs tā Dieva pasauli, tā Dieva valstība no stikla. Caurspīdīga pasaule, kurā viss redzams, kurā vairs nevalda bailes, kauns, vaina, kurā vairs nav nekas slēpjams, nu nevis tāpēc, ka viss ir kļuvuši perfekti vai cenšās izlikties, vai tāpēc, ka tiek nepārtraukti novērot vai ir koriģējuši savu uzvedību, bet gan tāpēc nekas nav slēpjams, ka cilvēks spēj cilvēku absolūti pieņemt ar visu, kas otrā ir. Un saule vairs nav nepieciešama tāpēc, jo es varu iet tumsā, neko neredzot, bet absolūtā uzticībā. Man vairs nav neno kā jābaidās. Es varu ikvienam uzticēties, ko tur tumsā sastop. Man nekas nedraud, neviens man nenodarīs pāri. Es varu iet tumsā, jo visi mīlu mani, un es mīlu visus. Šī pasauli, kas ir gaiša sevī, kurai vairs nevajag saules, kurai vairs nevajag to gaismu, kurā mēs jūtamies droši iepratītai tumsai, no kuras baidamies. Lūk, tā ir tā pasauli, kuras paraugs Bībele ir, tā pasauli, kurā mēs ejam pretī, kas ir mūsu ticības galu mērķis. Un tad es domāju, ka jā, priekš tādas pasaules droši vien ir vērts dzīvot un vērts kalpot, vai šādu pasauli reiz būt. Vienmēr apzinoties, ka mūsu dzīves laikā un vēl daudzu paudžu laikā šī pasaule noteikti tāda nekļūs. Un mēs tās augļas nebaudīsim. Taču tieši tāpēc jau jo vairāk tad ir vērts atdot sevi un savu dzīvi šodien šādas nākotnes, šādas mūžīgās dzīvības pasaules tapšanai. Un Bībele ir šādas pasaules atspūgs, jo tā nekaunās un nebaidās un nejūtas vainīga par neko, ko mēs tai atrodam. Tā nejūtās vainīga arī par tumšo un baiso, ko tā nes no savas pagātnes, jo tā rāda, ka viss var pastāvēt izlīgumā un ticībā. Pasaulē, kurā vairs neviens cilvēks otram nedarīs to, ar ko bieži pilns ir Bībeles lapus. Un varbūt arī tāpēc tās ir ar to pilnas, lai mēs nevis zinātu, ko mums vajag darīt un kā mums vajag ticēt, bet varbūt, lai mēs uz visiem laikiem apzinātos, ko mums nevajag darīt un kādiem dieviem mums labāk nevajadzētu ticēt.
Un tieši tādā nozīmē Bībele ir patiesi svēta, svētību nesoša un absolūti īpaša. Jo neviena cita grāmata neietver tik daudz gudrības, vēsturu, traģēdijas, stāsts un mācības, un neviena cita nav bijusi tik liels avots miljoniem cilvēku meklējumiem pēc gudrības, paties dzīves, pēc mīlestības, pēc gara. Patiesībā man patīk uz Bībeli raudzīties kā uz tādu kā manas garīgās ģimenes fotoalbumu. Kad es to atveru, es tajā raugos un es redzu visu manu un mūsu garīgo ciltskoku, genogramu, ticības ciltskoku, kas rāda nevis tikai savus faktus, vārdus un uzvārdus, bet gan attiecības, drāmas, noziegumus, samazgojumus un svētības. Un tā nav kādu citu cilvēku genogramma, bet mūsu. Mums ar to ir sakars. Kā draudzai, kā baznīcai, kā kristietībai mēs to nesam un nododam tālāk visu, kas šajā lielajā sistēmā plūst. Bet varam arī ietekmēt nākotni un mainīt savu dzīvi un ticību. Ļaut tai augt, apzinoties to, kas šajā sistēmā ir iesprūdis, nobuķējies, aizdambējies, un tas varbūt ir tas galvenais mūsu darbs. Visas teoloģijas, visas kristīgās dzīves darbs, to apzināties un nodot Dievam, jo tikai tā nāk Dieva valstība. Un tikai tāpēc tā vēl nav atnākusi, ka šis darbs vēl nav pabeigts un piepildīts. Taču, un arī to es esmu sapratis, vai kas Bībelē būtu atrodams un izlasāms? Vai kāda klupšanas akmeņa mūs tur nesagaidītu? Svētības tajā ir vairāk, jo citādi mēs te nesēdētu. Gars visos laikos un paudzēs ir darbojies caur to Bībelē, kas dziedina, kas iedvesmo, kas apmīļo, aprūpē, ārstē un sasien. Dieva gars caur šo grāmatu ir bijis vienmēr sadzirdams, tā kā caur nevienu citu. Jo Dieva vārds ir dzīvs un darbīgs. Dieva vārds ir kas vairāk kā burti, teikumi, vārdi. Tas ir dzīvs un darbīgs un asāks par jebkuru apusgriezīgu zobenu. Tas duras cauri, līdz sadala dvēseli un garu, locekļus un kaulus smadzenes un iztiesās sirds domas un nolūks, kā dzirdējām no vēstules Ebrejiem. Un varbūt Dieva vārdu, kā šo dzīvo un darbīgo, var salīdzināt ar augšām celto. Augšām celto Kristu, par kuru domājam tagad vildienu laikā. Viņš ir dzīves un darbīgs. Jo ko gan līdzētu mūsu ticība, ka Jēzus ir uzmodies no mirušajiem un tagad devies kaut kur prom un nekad vairs nebūtu sastopams. Tā jau nebūtu ticība augšām celšanai. Ticība augšām celšanai ir ticība, ka viņš ir dzīvs un darbīgs. Tā ir uzticēšanās tam, ka viņš ir klātesošs un joprojām darbojas šajā pasaulē. Un ja mums nav šī ticība un nav šī pieredze, tad, kā Pāvils saka, mūsu ticībai nav nozīmes. Tad tā ir nevajadzīga nec mums, nec citiem. Un varbūt tāpēc pirmajos gadsimtos, kad Bībē vēl nebija izveidot, vismaz tādu, kādu mēs to pazīstam, tā bija ticība augšām celtajam, kas veidoja kristīgās ticības būtību un draudzes jēgu. Šī ticība augšām celtajam, ka viņš ir dzīvs un darbīgs, kaut arī krustā sists un mirs. Šī jaunā ticība, šī toreiz tik ķecerīgā ticība bija tā, kurai ticot tu varēji tikt izsviest no sinagogas, kur nebūtu nedomāja, ka ebreju svētie raksti būtu kaut kas dzīvs un darbīgs, bet gan kā skaidra noteikuma. Un tāpēc tieši vēstuve Ebrejiem tās autors varbūt pirmo reizi jaunā derībā pasaka, kas tad ir svētie raksti,
kas tad ir Dieva vārds. Un to saka ebrejiem, kur to zināja, kuriem bija kāda pieredze. Šajā vēstulē tiek teikts, ka raksti Dieva vārds ir nevis kaut kas statisks, nevis kāds kodeks vai konstitūcija, kuras katru pantu pārkāpšanu tiek stingri sodīti, bet raksti ir Dieva vārds, dzīves, darbīgs process, grāmatas, kas stāv nevis plauktā aputējušas, bet kas maina cilvēkus, kas ietekmē cilvēkus, kas pārvērš cilvēkus. Process, kurā mēs redzam šo attīstību, evolūciju, pārmaiņas, kā tās pārvērš mūsu un ved šo pasauli pretī tās mērķim, mīlestības pilnībai Dieva valstībā. Pie tā mēs arī šovakar apstāsimies, līdz rītam padomāsim un rīt vēl mazliet turpināsim. Kas ir Bībele, kas ir Dieva vārds, ko tā mums nozīmē, kā to saprast un lietot, kā to nenodot, muzejā un arhīvā, bet patiešām burtiski vai pārnestā nozīmē nesāt sev līdzi. Par to domāsim rīt. Āmen.